Re, viss ēters ir te! Latvijas ministru prezidents Krišjāns Kariņš pirmoreiz jaunajā amatā ir ieradies Briselē. Un Briselē, protams, ir arī mūsu korespondente Ilze Nagli, jautāsim tiešraidē. Sveiki, Ilze, ar ko Kariņš tikās šodien Briselē, kādi jautājumi tika apspriesti? Sveiki, Sandra, labvakar, skatītāji. Jā, Krišjānam Kariņam šī bija šādā kapacitātē kā premjeram pirmā iepazīšanās vizīte, un viņš tikās gan ar Eiropadomes prezidentu Donaldu Trusku, gan arī ar Brexit sarunu vadītāju no Eiropas Savienības puses Mišelu Barņē, gan arī ar Eiropas komisijas prezidentu Jean-Claude Juncker. Un tu man redzi tieši šobrīd aiz muguras Eiropas komisiju, un Krišjāns Kariņš burtiski pirms pusstundas iznāca ārā no komisijas pēc tikšanās ar Jean-Claude Juncker, un es arī viņam uzdevu šo jautājumu, kas tad tika pārunāts. Viņš teica, ka runājot ar Junckeru, viņš esot uzsvēris Latvijas ambīcijas attiecībā uz kohēzijas fondiem un attiecībā uz lauksaimnieku tiekšmaksājumiem nākamajam septiņgades budžetam. Cik Latvija nebūs tā, kas klusēs, nebūs tā, kas stāvēs malā, un ka mēs gribam, lai šie maksājumi būtu lielāki. Tāpat interesanti arī, ka viņš minēja, ka ar Barņē kungu tad pārunājuši Brexit jautājumus, un Latvija ir arī uzsvērusi, ka mēs stāvam kopā ar pārējām 27 Eiropas Savienības dalībvalstīm un ar ļoti lielu uzmanību vērojam šobrīd, kas tad notiek ar Brexit, vai līdz 29. martam tad izdosies vienoties un panākt šo te vienošanos, vai arī notiks Lielbritānijas izstāšanās bez vienošanās. Un arī Kariņa kungs norādīja, ka mēs esam, ka Latvija gatavojas šim te scenārijam, kad nav panākta vienošanās, protams, ar Britiem, un kad lielas bažas, protams, ir kas tad un kādā situācijā būs tie Latvijas pilsoņi, kas, piemēram, šobrīd dzīvo un strādā Lielbritānijā. Bet vairāk pār šo tikšanos stāstīšu šovakar Panorāmā. Sandra? Paldies par šo informāciju no Briseles.